čau. Es beidzot uztaisīju kaut kādu pārskatu video par to, kas pēdējā laikā noticis un ko es gatavos darīt. Tas ir veltīts jums visiem, kas mani atbalsta un kas man varbūt grib atbalstīt un to darīs nākotnē. Man pirmo video es nolēmu uztaisīt latviešu valodā, jo pašlaik man visi atbalstītāji ir arī latviešu valodā. Varbūt nākotnē tie būs tikai angliski, bet es ceru, ka jūs sapratīsiet. Šobrīd tāds īss pārskats par to, kas ir pēdējā laikā noticis, ko es esmu darījis un kas notiks nākotnē, tuvākajā. Bet jā, vispirms es gribu teikt, ka es esmu šobrīd savas mammas virtuvē ar šitām trakām puķēm. Tā kā es esmu aizgājis no savu office darba, man ir daudz vairāk brīva laika, ko pavadīt pie mammas pospilsētā, Talsos, Naomi apciemot. Tad es arī rakājos pa skapi un bilžu albumus skatos, tad es jums nolēmu arī pareizi parādīt. Tas ir mans pats pirmais albums, viscenākais. To man liekam krustmāt bija sagatavojis un salikusi tur visādas zvēru bildes iekšā. Un arī uzdāvināts kaut kāds lielais pūkainais suns, kas man laikam patika ļoti. Spiežot ir pēc dažiem kadriem. Un te arī citā albumā ir bildi, ko es esmu rādījis pasākumos ar mammu un māsu, kad Talsos ciemojās cirks. Un tad varēja nofičēties ar tādu pērtiķīti mazu makaku. Tas ir mērkaps, nes pērtiķis. Vēl čupa ar visādām bildēm. Viena no laika, kad mēs dzīvojām laukos. Jā, mājās tika atstiepta no rīta līdaka. Un tad es tiku pirms skolas nostādīts, lai nobildētos ar milzīgo līdaku un tāds samiegojies. Tajā laikā es pats arī makšķerēju un man ļoti patika makšķerēt. Tāda aizrautīga sajūta tik pie tās zivas izvilkņa laukā. Šitā laikam ir man pirmā paša uzņemtā bilde ar maniem labākajiem tālaika draugiem. Vismaz mājās esošajiem draugiem. Daudz visādas atmiņas, ko pārcilāt. Bērnībā taisīja tādus maketus. Visādi veidā. Šis ir par kara laika ar tanciņu un karavīriem. Un gājām mežā, tie mans draugs. Un klasbiedrs Mārtiņš. Pie meža būdiņas, ko mēs uzcēlām. Vēl es atradu vidusskolas laikā taisītu skolas pagrīdes avīzi, kas bija tā kā atbilde skolas oficiālajai avīzei, saucās Antiskaida, kamēr skolas avīze saucās Skaida. Un šeit, kas ir 2003. Gada decembra numurs, izrādās, ka es esmu publicējis tādas īsas pārdomas par tēmu gaļas ēšana, dzīvniekēšana. Tekstiņš saucās Fuck gaļa. Pa lielām tas pats, ko es šobrīd domāju par to visu. Nolasīšu kādu fragmentu. Par šo problēmu kārtējo reizi aizdomājos, saprotot, ka visa dzīvā radība ir vienlīdzīga. Šis pieņēmums sācis pamatoties tikai pēdējo pāris gadsimtu laikā, ar likumu sargājot apdraudēt sugu dzīvniekus, kontrolējot medības, sodot cilvēkus, kas vardarbīgi izturējušies pret dzīvniekiem. Dzīvnieku tiesības ir katru dienu tiek uztverts aizvien nopietnāk, un iespējams nākotnē dzīvnieki būs tādā pašā statusā, kā piemēram psihiski nelīdzsvarot cilvēki, kas ir pret dzīvniekiem izturēsies ar pienācīgu cieņu, tos aprūpēs kā darba nespējīgos, ja viņi paši nespējas par sevi parūpēties, un tā visa rezultātā cilvēki atjaunos sen zudušo kontaktu ar saviem mazajiem brāļiem. Tātad, ja viss iepriekš minētais ir pieņemams un papildināms, tad skaidrs, ka gaļas ēšana ir kanibālisma forma. Protams, cilvēks, kopš seniem laikiem ir ēdis gaļas, laktējis, ka tāpat kā slaktējis citus cilvēkus, precējis mazgadīgas meitenes, iekaustījis kalpus. Un domājas, ka zeme ir plakana, taču pirmo netikumu laikam nebūs tik viegli izskaust tātad gaļas ēšana, ja netiks pieņemts likums par gaļas aizliegumu. Es vēl joprojām ēdu gaļu, jo tā vēlēšanās uzēst gaļu ir tāda patika un vēl stiprākā vēlme paņemt kārtējo cigareti un uzsmēķēt. Tad laikam lielākā daļa cilvēki ir vienkārši atkarīgie, kas nespēja atteikties no kārtējās karbonātus vai visas tilbiņa. Ir taču tik gašīgs. Es arī esmu atkarīgs un tāpēc cīnīšos ar sevi pret šo kārdinājumu. Aprīs nogriezt to gaļas gabalu, paskatījos, kas tā ir par ķermeņu daļu – cūkas vēders, ar diezgan izžuvušu krūtis galvu. Tā atmiņa man bija palikusi.
bet par šo tekstiņu es biju aizmirsis. Jā, skolas pagrīdi savīs. Jā, es domāju, arī nākotnē varētu īsumā pastāstīt kaut kādas tādas atmiņas par to, kā tas viss ir apmēram aizsācies, kāpēc es kļuvu aktīvs, lai palīdzētu dzīvniekiem, kā es pie tā esmu nonācis. Nu, ar domu, ka kādam tas varētu interesēt. Bet īsumā par to, kas ir pēdējā laikā noticis, jā, es atgriezos no Maltas brauciena, kur mēs devāmies kopā ar māsu, Sabīni. Sabīna Ādmini, kas dzīvo šobrīd Spānijā jau pāris gadus un nolēmām satikties. Mēs tiekamies mēram reizi gadā un nolēmām šoreiz satikties tādā siltākās zemēs. Un Malta sanāca pa vidām apmēram starp vietām, kur mēs dzīvojam, turklāt ar samērā lētām biļetēm tur varēja nonākt. Un rezultātā tā vietā, lai vienkārši atpūstos, mēs sākām tur iesaistīties visu visādās aktivitātēs. Tā ka beigās beig daudz atpūtas nemaz nesanāca. Pirmais bija protests par klimata pārmaiņām, par to, ka Maltas valdība dara pārāk maz, lai kaut ko, lai samazinātu valsts ietekmi uz klimata pārmaiņām. Un pēc tam vēlāk bija vēl viens tāds plašāks pasākums, ko sarīkojamies kopā ar vienu vietējo dabas aizstāvi un dabas taku gidi. Un tur es arī piedalījos ar īsu lekciju par būtībā par bio daudzveidību, par saiknes atjaunošanu ar pārējām dzīvajām būtnēm, par to, kādas ir pašreizējās problēmas, cilvēki izraisītās uz mūsu planētas. Un māsa arī iesaistījās novadot tādu meditatīvu pasākumu. Un pēc tam vēl vēlāk izdevās uzfilmēt diezgan daudz dažādas lietas, kas notiek Maltā saistībā ar zirgiem, zirgu izmantošanu turistiem, kā kariešu vilcējus, zirgu skriešanās sacensības, žubīšu ķeršanu. Žubīti tiek izmantotas kā miļdzīvnieki un ārkārtīgi liela problēma Maltā ir putnu medības, jo Malta ir pa ceļam starp Āfriku un Eiropu, un migrējošie putni pavasaros rudeņos šķērso Maltu un diemžēl ļoti daudz tiek nošauti lielā mērā, tāpēc, ka Maltas valdība, atsaucoties uz to, ka tā ir sociāla, kulturāla aktivitāte, ir pieļāvusi dīvains izņēmums šo te putnu medībās. Un par to BirdLife starptautiskā organizācija jau sen šūmējās un cenšas panākt kaut kādas pārmaiņas. Bet, nu, par to visu un vēl citām lietām, jā, piemēram, es nointervēju vairākus dzīvniektiesību aktīvistus. Tur tas viss ir uzfilmēts, ierakstīts, tā kā būs gan radio raidījumi, gan video materiāli. Man tikai atliek tam visam pietiekami pieķerties klāt, samontēt to visu kopā, pastāstīt detalizētāk par lietām, kas notiek tur, jo lielākoties tās lietas nav tādas, kas ir kaut kas specifisks tikai Maltai, tas ir raksturīgs arī daudzām citām vietām un lielā mērā raksturo mūsu rietumu attīstītās pasaules attieksmi pret dzīvniekiem kopumā. Pēc tam februārī jau būs darbindienē veltīts pasākums, iespējams kopā ar Arti Sveci, kurš ir speciālists gan Darvina evolūcijas tēmās, gan dabas zinātņu jautājumos tā laika. Un man ir arī uzmests plančiks atlikušā gada pasākumiem, tā kā ir vesela kaudze ar idejām un jau cilvēkiem, kas grib iesaistīties, palīdzēt, gan sarīkot pašu pasākumu, saturiski, gan noformēt dekorācijas, izveidot, gan sagatavot šādas kūkas un cits gardumus, gan muzikāli iesaistīties, tā lai katrs pasākums ir tik piepildīts un krāšņs, ka cilvēkiem ir prieks atgriezties katrā nākamajā pasākumā, un tas ir kaut kas vairāk nekā tikai vienkārši kaut kāda plika lekcija, bet tiešām tāds saviesīgs, interesants, patīkams, garšīgs, skanīgs pasākums. Vēl mani apstiprināja Erasmus Plus apmācībās par latvisko, embodied learning, tā kā ar ķermeņu saistīto mācīšanās prakšu attīstīšanu, un tas mans pieteikums bija diezgan jau tāds skaidrs, ņemot vērā, ar ko es nodarbojos. Es gribu attīstīt kaut kādas metodes, kas palīdzētu veicināt empātiju un līdzjūtīgāku, apzinīgāku
attieksmi pret pārējo sugu dzīvniekiem tieši caur šo ķermenisko apzināšanos veicināt to, ka mēs empatizējam ar dzīvniekiem caur to, ka mēs labāk saprotam, ka tas, kā mēs jūtam, kā mēs uztveram pasauli, kā mēs miedarbojamies ar visvisādām pasaules lietām, ar siltumu, ar ēdienu, ar sāpēm, ar gaismu, ka tas ārkārtīgi lielā mērā notiek arī ar lielākā daļu citu būtņu, ko mēs bieži vien nevajadzīgi pakļaujam ciešanām un nogalinām. Es domāju, ka tais apmācībās varētu kaut ko skaistu izstrādāt šajā sakarā, ko pēc tam izmantot lekcijās, gan skolu lekcijās, gan visādās citās publiskās sarīkotos pasākumos, kur ir iespēja šādas neformālas, nestandarta izglītības metodas izmantot. Jā, to finansē Eiropas Savienība, Erasmus Plus projekts, un aprīlī Itālijā tas notiks. Vēl tādi mazie prieciņi man izdevās aizrakstot vienkārši ziņas uz Lietuvas un Igaunijas vegānu festivāliem. Man pat īpaši viņus nevajadzēja pārliecināt, un viņi teica, jā, brauc pie mums ar lekciju par vegānismu vai dzīvnieku neēšanas vēsturi, ar tēmu 10 gadu sektā, un vēl es mēģināšu arī sarīkot tādu kā Baltijas paneli. Tādā ziņā, ka man liekas, ka ir ļoti svarīgi apzināties tādu plašāku kontekstu, ka tas, ko mēs darām, katra savā valstī, protams, ir svarīgi, bet ir vērts pamanīt, ka hei, reku, tepat kaimiņos Lietuvā, tepat kaimiņos Igaunijā lietas notiek arī jau labu laiku un tās miedarbojās un mēs viens otru ietekmējam un varam iedvesmot un dalīties ar pieredzi un dažādiem materiāliem un tāpēc man liekas, ka ir vērts arī publiskā veidā apsēsties pie viena galda tajos festivālos Lietuvas, Igaunijas, Latvijas pārstāvis un parunāties par to, kas ir pēdējā laikā noticis, parunāties tā kā ar skatītājiem, protams, arī savā starpā, bet tieši tā kā skatītāju priekšā pastāstīt, kas notiek. Kas jauns, kādas aktuālās tēmas un kas darāms, kādi ir pozitīvie dažādi jaunumi. Jā, tātad Lietuvas vegānu festivāls piedalos jūnijā un Igaunijas vegānu festivāls paredzēts novembrī. Tā kā divi lieli pasākumi jau šogad ieplānot. Jā. Tas ir viss pašlaik. Ir vēl dažas mazas lietas, kas ir tapšanas stadijā, bet par tām detalizētākā jau kādos citos nākamajos video. Paldies vēlreiz, ka jūs man atbalstāt. Paldies visiem, kas pamana noteikušo, kas padod tālāk, kas iesaistās, kas paši dara savā dzīvē lietas, kas ir sirdī tuvas un jā, man liekas, ka tas ir pats labākais, kas ar cilvēku var notikt. Tu dari no sirds to, kur tu jūties visvairāk iederīgs, kur tu jūties visvairāk noderīgs, un kas ar tevi rezonē, kur tu redzi, ka ir arī kaut kādas pozitīvas pārmaiņas tavā darba rezultātā. Un, jā, es esmu pavisam pārliecināts, ka es esmu atradis īsto vietu, īsto nišu, un man ir tik daudz tādu iekšēju, nezinu pat, kā to nosaukt. Jā, aizrautību un excitements kāds. Paldies jums visiem, kas ir to veicinājuši un tiekamies jau nākamajos video, tiekamies pasākumos, tiekamies internetos, tiekamies dzīvē. Čau!